Un šobrīd slimnīcās joprojām turpina ārstēties 19 traģēdijā cietušie, lai uzzinātu, kāds ir šobrīd cietušo stāvoklis. Esam sazvanījuši Austrumklīniskās universitātes slimnīcas pārstāvi Daci Kārkliņu. Labvakar! Labvakar! Daci, pie jums slimnīcā ir divi ļoti smagi cietuši. Viens ir šis lielveikala Maksim kasieris un otrs ir glābējs. Vai jūs varat izstāstīt, kāds ir viņu stāvoklis šobrīd? Šobrīd mediķi vērtē, ka šo abu pacientu stāvoklis ir ļoti nopietns. Abi šie pacienti atrodas intensīvās terapijas klīnikā. Un vienam pacientam bija vakar veiktas nepieciešamās operācijas, un viņš šobrīd joprojām ir narkozē. Otram pacientam vēl šo pēcpusdienu veica operāciju, kas kastiotomija, kas ir muskuļu saspieduma atbrīvošanai, un viņš arī šobrīd ir narkozē. Kādās dienās šie cilvēki ir nākuši pie samaņas? Viens no šiem pacientiem bija nācis pie samaņas, bet viņam bija šodien, kā es sacīju, tika veikta atkārtot operāciju, un tad šobrīd viņš atgūstās pēc operācijas. Vai šobrīd šiem cilvēku, šo cilvēku dzīvībām draud briesmas? Ārsts vērtēja, ka ņemot vērā šos traumu smagumu un šo veselības stāvokli, kāds ir cilvēkiem, protams, kad nekad nevar paredzēt, kādas varētu būt komplikācijas, un, protams, kad ārsti viņus uzraug un cīnās par viņu dzīvību, par to, lai viņi atgūst veselību. Daci, cik kopumā Austrumklīniskās universitātes slimnīcā ir traģēdijā cietušo? Kopumā mums ir 9 cietušie pacienti, 4 no tiem atrodas intensīvās terapijas klīnikā, pārējie ir dažādās ķirurģiska profila nodaļās. Un kāds ir viņu stāvoklis? Viņu stāvoklis tiek vērtēts kā stabils, viņiem ir dažāda veida traumas un viņiem tiek sniegta visa nepieciešamā palīdzība šobrīd. Vai Dats ir kaut viens no cietušajiem, kas ir bijis jūsu slimnīcā, kurš būtu jau izrakstījis līdz šim brīdim? Nē, šobrīd neviens no cietušajiem nav izrakstīts. Divi no cietušajiem, kas arī tika nogādāti sākotnēji Austrumklīniskajā universitātes slimnīcā, tika pārvestas traumatologijas un ortopēdijas slimnīcas. Viņiem bija lūzumi, nebija politraumas, tāpēc viņus pārved palīdzības sniegšanai uz šo slimnīcu. Paldies, Daci, jums par šo informāciju. Tātad sazinājāmies ar Austrumklīniskās universitātes slimnīcas pārstāvi Daci Kārkliņu.